Šodien ir divi lieli prieki. Pirmais prieks ir, kad pieteicās komandas izspēlēm, kas turībā noteikti pirmo reizi. Kopumā pieteicās 10 komandas, kas patiesībā ir ļoti daudz. Un otrs lielais prieks ir, ka studenti, topošie juristi redz to, kas viņus sagaida nākotnē. Man ir liels prieks, ka pirmais kurs ir izrādies ļoti aktīvs. Ļoti daudz komandas ir savākušās no pirmā kursa. Tās viņam liels iespēja iegūt kādu pieredzi. Cerams, ka arī pieredze paliks no šī pasākuma. Es domāju, ka piedalīšanās tiesas procesa izspēles ļoti laba pieredze priekš studenta, lai sevi izmēģinātu tā kā topoša advokāta vai jurista lomā. Te viss notiek tā ļoti raiti un tiesneši ir ļoti priecīgi un es ceru, ka arī dalībnieki, es ceru, ka viņi nenobīsies no pārāk varbūt viņu prāt bargajiem tiesnešu vērtējumiem, jo, lai arī izskatās, ka tiesneši vērtē ļoti bargi un ir agresīvi, patiesībā rezultāts bieži vien ir pilnīgi pretējs un tiesneši vienkārši mēģina dabūt labāko rezultātu no viņiem. Jo viņi uzdod bargākus jautājumus, tas nozīmē, ka ir kam tos jautājumus uzdot un ka patiesībā dalībnieks sniedz ļoti labas atbildes. Šis pasākums bija ļoti vērtīgs un Turībai vajadzētu arī turpmāk rīkot šādus pasākumus, jo tas dod pieredzi un dod iespēju redzēt, kā reāli dzīvē tas varētu notikt. Mēs esam ļoti priecīgi, ka mēs piedalījāmies. Mēs ieguvām lielisku pieredzi. Patiesībā tas ir radījis arī tādu nedaudz atkarību, kā jau mums teica. Tās zināšanas, ko iegūsim, tas ir neatsverami, tas, ko mēs te uzzinājām. Es domāju, ka to, ko es esmu izlasījusi priekš, lai sagatavotos šim te pasākumam, es domāju, ka lekciju laikā vai vienkārši mācoties nekad nebūtu izlasījusi un iemācījusi. Un arī tas, ka to pielietojumu uzreiz, teiksim, ir vieglāk orientēties visā tajā pasākumā daudz vienkārši.